Re! Viss ēters ir te! Kino lektorija Tas, ko tu nedrīksti nezināt, rīko Rīgas kino muzejas sadarbībā ar kinoteātri Splendid Palace. Un šoreiz uzmanības centrā filmas, ko ārzemēs veidojuši Latvijā dzimuši vai latviešu izcelsmes kinorežisori, scenāristi un producenti. Tas ir bijis tāds tiešām liels pētniecības darbs, lai atrastu šos te Latvijai piederīgos kino veidotājus, kas strādā ārzemēs, teju gadsimta griezumā. Šis lektorijs, kuru veido kino muzejs sadarbībā ar Splendid Palace, ir viens no pirmajiem vispār Latvijā, kuri aizsāk šādu te, nu, teiksim tā, izzinošu kino izrādīšanu ar lekciju. Lektorijs ir savu veidu maza akadēmija, vairākām pat varbūt jau paaudzēm. Kino muzejā tematiski piedāvātais fokus šogad ir tātad Latvijas izcelsmes emigrācijā strādājošie režisori. Man liekas, ka šāds fokus tik mērķiecīgi nav izvēlēts iepriekš nekad. Tas ir, manuprāt, diezgan liels nu, baltais plankums daudzu pat kino pārzinošu cilvēku pieredzē. Kino lektorija jauno sezonu šo trešdien atklās Johannesa Gūtera mēmā filma Klusuma tornis, kas tapusi Veimāras Republikā 1925. Gadā. Johannes Gūters ir Vācu kino pamatlicējs, viņš ir bijis ārkārtīgi ražīgs kino režisors Vācijā. Šī ir viena no retām filmām, kas saglabājusies. Par filmu runās kino režisors un teorētiķis Dāvs Īmens, kurš tieši šobrīd arī, kā mēs zinām, strādā pie filmas par Jāņu Gūtera dzīvesbiedri Mariju Leiko, kas ir arī ļoti labi zināma, starptautiski atpazīstama latviešu aktrise. Mēs rādīsim arī Tevo Tūlio, kas ir somu melodrāmas pamatlicējs. 3. maijā kino lektorija programma turpinās animācijas īsfilmas seans, kurā būs iespējams noskatīties Signes Baumanes, Anetes Meleces, Dainas Krūmiņš, Rasas Strautmanes un Anetes Brūvers veidotās filmas, kas tapušas laika posmā no 1960. Gadiem līdz mūsdienām. Savukārt kino zinātniece Dita Rietuma gatavo ievadu lekciju par Rīgā dzimušā režisoru un scenārista Borisa Inkstera filmu Svešinieks 3. Stāvā. Un tā būs pirmā reize, kad filma Svešinieks 3. Stāvā tiks izrādīta publiski uz lielā ekrāna Rīgā, režisora Borisa Inkstera dzimtajā pilsētā. Tolaik šo filmu Amerikas kino kritika nesaprata, laikraksta New York Times filmu nolīdzināja līdz ar zemi, bet pēcāk izrādījās, ka tieši neparastā ekspresīvā izteiksme filmas stils ir tas, kas ir aizsākts tā dēvēto filmu noir virzienu Amerikas kino kultūrā. Kino lektorija Tas, ko tu nedrīksti nezināt, noslēgums gaidāms 15. jūnijā ar īpašu pārsteigumu seansu. Aneta Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.